Pagrabam uzmest virsū pamatīgs kūkums, noblietēts ar lāpstu, ka nepakustēt vairs. Nu, nevajag jau ar. Dibengalā tam pamatīgi roze ieaugusies un izpatus uz spārnus kā pāvs piesaulītē. Gailis pievārtas sūdu čupā uzkāps kliedz pa visu pagastu kaut ko savā mēlē. Un domājams kaut ko par labākiem laikiem. Ir 1926. Gads. Mūsu mājās valda neparasta drosība. Viegls satraukums pārņēmis visu namu. Suns mēli izkārs par visu sētu, būs pērkons. Brālis brauc mājās no jūras. Kā gan būtu, ja man būtu, pelēks lauka kmens man krūtīs. Kā gan būtu, ja man būtu, visas domas izlabotas. Kā gan būtu, ja man būtu, visu, ko vēlos, pirms es lūdzu. Tā gan būtu, ja man būtu, varbūt tad par kaut ko kļūtu. Tā gan būtu, ja man būtu, tumša maize balta saulē. Tā gan būtu, ja man būtu, ka visas pērles atsisilās. Tā gan būtu, ja man būtu, divi pāri sirds, ko jūtu. Kā gan būtu, ja man būtu, vai tad otru es tev dotu?